Viss rādītāji normas robežās. Labi, palaižu procesu uz 3, 2, 1. Nu, ko jūs atkal izdarījāt? Kad jūs vienreiz beigsiet apdraudēt mūsu institūtu, nedod Dievs, jūs kaut ko te uzspridzināsiet, vai vēl labāk izveidosiet te melno caurumu? Neko mēs te netaisamies uzspridzināt un runājot par melno caurumu, aizmirsti. Viss ir droši. Mēs tikai zināt mēģinām virzīt uz priekšu. Jūs jau trešo gadu kaut ko mēģināt virzīt uz priekšu, bet tā arī neko nesat panākuši. Vispār brīnos, ka es vēl nesat mūsu institūtu novirzījuši uz zaudējumiem. Atkal nāksies runāt ar vadību, lai klapē to jūs bodīt ciet. Mūsu tā saucamo bodīt neslēdz ciet, jo mēs mēģinām atklāt kaut ko svarīgu, kaut ko, kas būtu nozīmīgs visai cilvēcei. Un atšķirībā no tevis, Bērzim, mēs nenodarbojamies ar tādiem niekiem, kā astrofizika. Ejiet jūs! Varbūt, ja mēs samainītu plakņu kondensatoru klājumus uz citiem, tas ir, samainīt dielektrisku kaut ko spēcīgāku, tad klājuma laukums kļūtu daudz efektīvāks. Un tādā veidā mēs pātrinātu reaktoru uzsilšanas procesu. Varbūt tev ir taisnība, bet tas nozīmē, ka būs jāpārbūvē reaktors. Un to vēlreiz darīt es neredzu jēgu. Un pats zini, cik daudz laika tas prasa. Es drīzāk domāju, ko mēs esam palaiduši garām. Mums taču gandrīz viss izdevās. Gandrīz? Diemžēl gandrīz zinātnē ir pārāk maza vienība. Ja domājies, ja mums šodien izdotos viņu palaist, vairs nekādu atomelektrostaciju, nekādas radiācijas, nekādi izmeši. Ar vienu šo reaktoru mēs varētu visu Baltijas reģionu nodrošināt ar strāvu uz 200 gadiem. Un kad enerģija beigtos, daļiņas sadalītos, viena otru neutralizējot, tādā veidā neradot nekādas sekas apkārtējā vidē. Tā atrisinātos visas pasaules problēmas. Jā, ja šodien mums tas izdotos, mums dzīve kardinālā mainītos, mums rādītu ziņās, mums publicētu zinātniskajos rakstos, mēs varētu tikties ar ārzemju kolēģiem, atrādīt reaktoru, padalīties ar savu pieredzi. Mēs būtu zvaigznes, kā Hawkings vai Heisenbergs. Ar ko tev sviesmaizu? Kā parasti. Ar desu. Tev ar ko? Nebūs atkal ar gurķiem? Jā, un diezgan pārsālītiem. Pārsālīti gurķi. Pārsālīti gurķi. Sāls. Sāls? Sāls taču ir nātrija chlorīds. Jā. Ja mēs pieliktu klāt sāli, nu, tas ir atdalītu nātriju no chlora un pievienotu to kopējā tvernē, tas varētu tiešām pātrināt uzsilšanas procesu. Tā mēs iegūtu sava veida nātrija reaktoru. Nātrijs taču ir aktīva viela, tāpēc tas varētu palīdzēt. Vienīgi tad būs jāuzmanās, lai tas nesaskaras ar ūdeni. Bet vai tas nebūs jau ķīmiķu ziņā? Kvantu fizika bez ķīmijas nav kvantu fizika. Iegaumē to. Mēs esam atraduši risinājumu visām mūsu problēmām. Mēs burtiski esam soļa attālumā no panākuma. Visi rādītāji ir normas robežā. Cik liela ir strāle? 20. Efektivitātes rādītāja ir tuvu maksimumam. Laižu reaktoru uz 3, 2, 1. Mums tas izdevās! Mums tas izdevās! Mums tas izdevās!